Tilta svētki 2012. Gada nogalē ievadīja Ventspils ostas 750. Jubilējas gadu. Vērtīga dāvana jubilējas gadā būs grāmata par Ventspils ostas vēsturi. Tāda, kāda līdz šim vēl nekad nav izdota. Joprojām Ventspilnieki tiek aicināti grāmatas veidotājiem nodot interesantus faktus, dokumentus un fotogrāfijas. Šobrīd pie grāmatas, kas veltīta Ventspils ostas vēsturē, strādā vairāki pētnieki. Grāmatas autors Ēriks Hānbergs atklāja, ka grāmatā būs aizraujoši stāsti, jo tādi vēsturnieki Armands Vijups vai Ingrīda Štrunte, kas strādā Ventspils muzejā, par ventiņiem var stāstīt vairākas stundas no vietas. Nav nekādu šaubu, ka Venta šeit ir ietecējis jūrā, radīdama labvēlīgas apstākļas ostas izveidošanai. Jau sen pirms šeit šī vārdā nosauktā 1263. Gada. Katrs no grāmatas tapšanas procesā iesaistītājiem pēta noteiktu laika periodu. Ziņas par Ventspili kā ostas pilsētu sastopamas gan Livonijas ordeņa laikos, gan Kurzemes hercogistes laikos, gan guberņas laiki ar tvaikoņiem un neredzētu uzplaukumu, arī padomu laiki, kad Ventspils bija vieta, kurā neviens nevēlējās dzīvot, ostā krauto kaitīgo kravu dēļ. Ostas pēdējo gadu vēsture ir cieši saistīta ar pilsētas uzplaukumu, labiekārtošanu un turību. Ventspils muzeja krājuma glabātāja Ingrīda Štrumpa savu nodaļu par Ventspils ostu Krievijas impērijā jau uzrakstījusi. Tomēr Ingrīda, kas visu mūžu nodzīvojas Ventspilī, ir cilvēks, kas zina tikai vēsturi, bet zina stāstīt arī spilgtus pilsētas stāstus un leģendas. Pirms sākumi mums ir tie arheoloģiskie atradumi, kas ir šeit Ventas lētecis grīvā un tālāk vēl uz augšu un vēl līdz zlēkām, kur skandināvu senlietas mēs atrodam vēl līdz zlēkām un augstāk. Tie ir tie momenti, kas liecina par tiem tirdznieciskiem sakariem, kas caur šo vietu ir ienākuši šeit upē un redzēt, ir arī tā lieta, ka ir tādi vēstures periodi, kad dzīvot tik tuvu pie upes grīvas un šeit apmesties, varbūt ir bīstami, jo tas ir, jo visu laiku pastāv kaut kāds apdraudējums no ārpuses. Un pēdējo laiku atradumi un faktiski jau sen zināmie ļoti izcilie arheoloģiskie atradumi, kādi ir mazliet augstāk pa Ventu pasiekstē, tie liecina to, ka varbūt arī tāds vēstures periods, kas tad būtu vēl pirms šiem te minētajiem mūsu jubilējas gadiem, ja? Kad tā apdzīvotība varēja būt intensīvāka tur nekā šeit. Un tie, kam vajadzēja, tie pagāja pa Ventu uz augšu līdz turienei. Bet vietējie iedzīvotāji nerēgojās šeit pa jūras piekrasti, kur katrs varēja izkāpt ārpusē un sirot un nesko sadarīt. Jā. Vietu pie Ventas izteks jūrā novērtējuši vispirms jau senie kuģotāji un tirgotāji. Tomēr liecība par vissenākajiem laikiem ir maz. Tā ir arī izmantota no visu puses, kas vien spēja tanī laikā pakuģot. Vai tie bija šeit vietējie iedzīvotāji vai pārpa jūru dzīvojošie. Bet šis dokuments no 1263. Gada, kas ir pamatā tagad šai Ventspils ostas jubilējai, ko mēs taisāmies šogad atzīmēt, tas ir sakarā ar to, ka 13. Gadsimta laikā, iekarojot šeit Baltijas jūras austrumu piekrastu, un tā skaitā Kurzeme, Kurzeme iekarojušās varas abas divas, tas ir Katoļu baznīcas bīskaps, kas ir pāvests, deleģēts ar šiem uzdevumiem šeit, un Livonijas ordeņa mestrs, kas ir šis militārais spēks, kas to veic, tomēr, vai ne? Un kurš sapulcē no Eiropas zobenu cilātājus. Nu tad gal galā viņi slēdz līgumu par to, kam tad te kas piederēs. Viena no aizraujošākajām teorijām ir versija, ka Venta reiz jūrā ietecējas pavisam citā vietā. Tā ir Staldzenes piekraste, kur krasta korozija netiks ten atklāja unikāls bronzas laikmeta rotis, kas liecina, ka reiz te bijušas senas apmetnes. Jā, tā ir teorija, kas, manuprāt, ir pamatota un kas arī
no ģeologu puses tiek akceptēta, bet redziet, ģeologiem ir svarīgi, ka tas tā ir bijis, ka Venta kādreiz ir ietecējusi jūrā pie Staldzenes. Bet viņiem neliekās tik svarīgi, kā tad tas pagrieziens ir noticis. Bet vēsturniekiem tak pilnīgi trakā prātā gribās zināt, kā tad tas galu galā notika. Un jūs saprotiet, ko tad mēs zinām? Tad, kad mēs 2001. Gadā, kad tapa atklāts Staldzenes depozīts, atcerieties, bija tāds unikāls gadījums, kad tika Staldzenes jūrmalā, kārtējo reizi pēc vētras nobrūkot kādam krasta gabalam, tika atsekta tā vieta, kur no krasta izkrita ārā šis bronzas laikmeta, bronzas priekšmetu, liels noguldījums, Staldzenes depozīts sauktais, bronzas laikmeta bronza. Tad, kad dzels vēl netiek lietota, kādu 700 gadu pirms mūsu ēras vēl no tā perioda. Un jūs saprotiet, nu it kā tas ir tajā vietā, kas varēja būt hipotētiski tolaik Ventas krasts. Tur būtu nepieciešami lieli gan vēsturnieku, gan ģeologu pētījumi, lai kaut kādā objektīvā veidā datētu tagad to visu, ko nu mēs tai it kā šķietamajā gultnē, vai nekas tagad ir aizmils uz ciet, varētu atrast. Es pat nemaz nezinu, kā to varētu, bet nu zināt gribās kā bailu. Bet Ventspils, jeb Vindava, sākās ar Livonijas ordeņu pils būvniecību. Viduslaiku varenie dalot zemes, Ventspils ostu atvēlēja Livonijas ordeņu saimnieciskajai darbībai. 1253. Gads ir kurs dalāmā grāmata, kad sadala teritorijas vispār, un 1263. Ir, kad sadala jūras ostas. Un šeit šis līgums runā par to, ka ostu Vinda un Zemgaļu ostu to ņem ordenis, un osta Līva tātad paliek bīskapam. Nu, lūk, un tad jau ja no skaidri un gaiši to laiku zinātnes un dokumentu valodā, kas ir latīņu valoda, šeit šī vieta ir nosaukta par Portus Vinda. Nu, tad to mēs tā arī pieņemam, kā oficiālo šīs vietas apzīmējumu par ostu. Nu, tad no tā viss izriet viss turpmākais. Leģendārs ir hercoga Jēkaba laiks Kurzemē. Tad tiek būvēti kuģi un brašie kurzemnieki brauc tāljūrās. Jā, mums no ordeņa laikiem ir ļoti maz dokumentu saglabājies un ļoti maz ziņu. Tad no hercogistas laikiem jau tas dokumentu krājums, kas ir saglabājies šeit, neskatoties ar uz visiem postiem un kariem un visu to, kas ļoti nāk, kas ir ļoti kaitīgs vispār vēstures liecību un dokumentu saglabāšanai. Bet, nestoties uz to, ir tomēr pietiekami. Nu, nelaime, protams, ir tā, ka nekuram katram šie dokumenti ir lasāmi un izprotami, un es arī nevaru lielīties, ka es varētu paņemt viduslējas vācu valodā, rakstītu kaut kādu tur 17. Gadsimta dokumentu, un viņu tagad paņemt un brīvi lasīt. Man tur ir ļoti ilgi jāskatās uz viņu, lai saprast, pa ko tur vispār runa iet. Un nekad es nevarēšu viņu perfekti iztulkot, tik tā apjaust kaut ko. Priekš tam ir speciālisti, un to kļūst arvien mazāk, kā mēs to varam šodien iedomāties. Kam gan liekas interesanti iedziļināties viduslaikos runātā valodā, un tad vēl tur burto drausmīgos ķeburs. Bet nu par to mēs zinām, un ka šeit Ventspilī ir pastāvējusi kuģu būvētava, un šeit šie kuģi ir būvēti, tas ir fakts, par to ir liecības dokumentālas, ir šo kuģu vai šo kuģu tipu vismaz zīmējumi arhīvā saglabājušies, tā kā mēs varam tomēr iedomāties un redzēt, kādi tie ir izskatījušies. Viena no Ventspilnieku neatminētajām leģendām ir hercogistes kuģu būvētavas atrašanās vieta. Nu, tas, ko mēs nezinām, mēs neesam identificējuši vietu, kur ir atradusies šī kuģu būvētava. Tur, kur kādreiz tapu skatīts pie doku kapiem visiem mums Ventspilniekiem zināmajā vietā, ka tur ir arī tā
kuģa būves vieta. Tas iespējams tā nav, kad ir iespējams, ka tas doks tur ir tikai šī kuģu remontu doks, kuģu remontu vieta. Nu, Ventas krastā ir katrā ziņā, protams, jābūt šai kuģa būvētavai, jo krastā uzceļ to kuģa korpusu, un tad kuģa korpusa iedabu un ūdenī. Tad viņu dabu un ūdeni iekšā, un tad tikai liek takelāžu, tad tikai liek mastus ar burām un visu jau, kur acīm redzot ir vajadzīgs tas izlīdzsvarojums jau, vai ne, ūdenī tais apstākļos, kādos kuģis peldēs. Bet tas nav vienīgais kuģu būvēšanas periods šeit šajā pilsētā. Jo ir vēl otrs, kas ir 19. Gadsimtā. Jo 19. Gadsimtā, no 19. Gadsimta atsevišķos gadījumos varbūt pirmā pusē un skaidri jau zināms no kāda 1853. Gada, arī vācu tirgotāji vietējie šeit liek gandrīz vai katru gadu uzbūvēt sev pa buriniekam un ir jau šie kuģu būves meistari. Vai nu tie ir vietējie, vai tie nāk no Eiropas kādām zemēm un tiek algot šī darba veikšanai. Un tad nāk 1860, 70, 80, 90, viss šis laiks, ko mēs saucam par Kurzemes zemnieku kuģu būvēšanas laiku, kas arī ir kolosāls periods. Tas ir tas, kas man ir tas mīļākais, jo te, nu, Ventspilī sarkanmuižas laukos, un manuprāt, tā kuģa būves vieta ir, nu, no sarkanmuižas dambja kreisajā krastā uz leju mazliet, gar krastu. Tur apmēram ir tā, tie laukumi bijuši, kur tās darbības ir notikušas. Nu, tad tur arī tiek vairāk nekā 20 šie burinieki uzcelti, kas uzbūvēti, kas ir tādi nelieli, bet kas ir tie īstenie darba rūķi, jo kravu pārvietošanā bureniekiem ilgus laikus ir ārkārtīgi nu, noteicošā nozīme, jo nav jau ne. Sauzemes ceļi ir lielas gada daļas šeit, šajos platumgrādos, ļoti slikti izmantojami, un nu, tā kā pa dzelzceļu vēl ir tāls nākotnes sapnis. Un tu vai ko viņa vēl tikai būs? Vispirms man jāsaka, ka klimats ir arī šo 750 Ventspils ostas vēstures gados mainījies. Un šinī periodā ietilpst tas laiks, ko Latvijas vēsture ir sauc pa mazo ledus laikmetu, kas ilgst no kaut kāda tur 13. Gadsimta līdz 18. vai 19. Gadsimta pat sākumam. Kad klimats vidēji ir par pāris grādiem, vidējā gaisa temperatūra ir zemāka, un tas noved pie tā, ka ziemas ir daudz bargākas, vasaras periodi daudz īsāki, neražas daudz biežākas, un apstākļi daudz sliktāki, un arī biežāk gadās tie gadi, kad Ventas osta tomēr aizsals, neskatoties uz visu neaizsalšanu. Tas ir viens moments. Un otrs moments ir tas, ka buru kuģu laikmetā, nu, burinieki pa ziemu nekuģo. Viņi guļ mierīgi ostās, jo ne tik vien tas apstākls, ka jūra būtu aizsalusi un viņi nevarētu pakuģot, bet tas bīstamākais jau ir, ka salā aplado takelāžu un kuģi zaudē līdzsvaru un viņš nevar noturēties. Un šie kuģi salā ārā, salā un vējā, nu, tas ir nāvas numurs, to viņi tā nevar darīties. Lielākā daļa no viņiem guļ, tāpēc ir šīs ziemas ostas, kādas ar Ventspilī vēl no burflotas laikiem saglabājušās. Un vēl ir vieta, ko mēs šodien vēl sācām pa Winterhafen, kas ir Winterhafen no vācu valodas ziemas ost. Un tad tā tas ir. Un tikai taisnība sakot, vai ka flotei uzsākot savu to uzvaras gājienu, kas ar strauji notiek. Nu, tad jā, tad šis apstāklis iegūst ļoti lielu nozīmi. Un, manuprāt, ir arī viens no izšķirošajiem momentiem tad, kad cariskā Krievija jau Kurzemes guberiņas laikā, kas praktiski ir 19. Gadsimts, jā, līdz pirmajam pasaules karam,
tad, kad pienāk laiks izvēlēties to, kur zemes ostu, kuru attīstīt, lai caur to eksportētu Krievijas lauksaimniecības ražojumus, tad tā izvēle krīt uz Ventspili, jo te ir tas neaizsalšanas moments. Un tad vēl tur ir visa šī brīnišķīgā burinieku apkalpju piedzīvojumi un to Kurzemes jūrnieku piedzīvojumi visā pasaulē, kas ir vispār pilnīgi neaprakstāmi stāsti. Labums ir tas, ka 30. gados šai pašā mūsu vietējā avīzē Vents Balss, viens no toreizējiem korespondentiem, ir vēl sameklējis tos vecos jūrniekus. Un tos viņu stāstus izklausījis un tur lielā mērā nopublicējis. Nu, es jums pateikšu, tur jebkuras Žils Vernes un jebkuras Mobijs Diks ir līdzvērtīgi. Man jāsaka, ka Zigmunds Skuiņš vismaz uzrakstīja gult ar zelta kāju, un tā ir tā nodevtiem vizemes piekrasts jūrniekiem, bet kurzemniekiem nu, Marģeris Zariņš savā laikā uzrakstīja pa Didriķu Taizelu, bet tas bija tā joka pēc. Uz lielajiem buriniekiem nu, 15 stāv mājas, 15-18 stāv, es rēķināju pakaļ. jā, 15-18 stāv augstumā. Tu tur žvidzinies, jā, tur skaties. Pie tam ne jau komfortablos apstākļos, bet arī vētrās un visādos brīžos. Nu, tā tas ir. Nu, tas ir nepavēl, tas ir tas periods, visiem zināms, kā tad saka, kuģi no koka un vīri no dzels. Jūras skola šeit, Ventspilī, toreiz viņi sauc par navigācijas skolu, tā bija... Krišjāna Valdemāra iedibinātās jūras skolu sistēmas un Krišjāna Valdemāra izstrādātā jūras skolu likuma saskaņā ar Krievijas centrālām varām un Lielkņazi toreizējo, kas bija Krišjāna Valdemāra protežētājs šajā jomā. Tad Ventspils jūras skola bija viena no izcilākajām, manuprāt, te. Jo tā darbojās no 1870. Gada līdz pat tam nu, 1915. Gadam. 14. Sākās Pirmais pasaules karš, 15. Gadā vācieši jau ir tūmā un visi evakuējās un visi pamet, un visi pārtrauc un visi atstāja. Viņi darbojās tekoši un viņi ir devusi vairākus simtus stūrmaņu un kapteiņu, ar kuriem stipri lielā mērā ir apgādāta pēc tam vēl arī 20. 30. Gados visi vadošie amati, kādi Latvijas kuģniecībā bija. Gandrīz visus tos noklāja šeit Ventspilnieki un Ventspils jūras skolas bijušie audzēkņi un beidzēji. Rīgas ostas priekšnieks, Liepājas, Ventspils ostas priekšnieks, nu, admirāls Spādi ir Ventspilnieks, virsaišu kapteinis Ventspils jūras skola, lielo karpuģu ar ņem, kur grib visur šitie te Ventspilnieki, jo kaut kā te tajā laikā, nu tajā laikā Ventspils ir ārkārtīgi strauji augošā ostā, arī tad nu, jau no 20. Gadsimta sākuma, nu un tā piesaista ļoti daudz tos lībiešu un latviešu zvejnieku un zemnieku dēlus, kuri grib braukt jūrā un kuri grib mācīties un ir viena daļa, kuri nemācās nekādās skolās, bet sāk praktisko darbību. Iedomājieties šodien puikas, kas 14 gadu vecumā uzkāpa uz buriniekiem un sāk savu kuģošanas, savu jūrnieku dzīvi. 14-15 gadi. Šodien malts prātā sajukt, vai ne, ja bērni šitā darīt. Nobeidza pa tūbraucēju stūru mani, pabrauc atkal kādu gadu, pēc tam nolika tālbraucēju stūrmaņa eksāmenis, atkal pabrauc kāds gads, tad nolika kapteiņa eksāmeni, no tad bija braucējs un varēja kuģot. Tas viss rodas no tā, ka 19. Gadsimta vidū jau vairāk pasaules jūras valstis pāriet uz to praksi, ka
nu, tiem kuģu vadītājiem jau vajag kaut kādu dokumentu par izglītību. Ir jau, protams, ļoti ilgie periodi, kad neviens nevienam neko neprasa, vai ne? Un kā tu māki, tā tu tur stūrē. Anglija pirmā ir, kas pāriet, pēc tam pāriet arī cariskā Krievija uz šīm prasībām. Un pirms šeit ir jūrskolas pašiem uz vietas, tad vienīgā iespēja ir algot ārzemju kapteiņus. Un tas ir, miļie, stipri dārgi. Nu, visas lielās izmaiņas sabiedrībā, zemnieku atbrīvošana no dzimbūšanas, zemnieks kļūst brīvs, var pārvietoties, zemnieki sāk izpirkt savas mājas no baroniem par dzimtu, un tad, kad viņi var patstāvīgi saimniekot, tad arī visas šīs līdz tam nebijušās saimnieciskās aktivitātes, tai skaitā piekrastē dzīvojošiem, burinieku būvēšana, tēvs būvē kuģi, pa trim kaimiņiem kopā salikušies dēli tiek nosūtīti uz jūrskolu, lai mācās, un ja viss laimējās, un kuģis neaiziet uz grunti, nu tad pa dažiem gadiem tas sevi atpelna, un tad jau nespēļņu. Šeit Baltijas jūras piekrastes iedzīvotāji, kuri šeit dzīvo simtiem gadu un kuriem jūra ir dzimtā stihija, no bērna kājas jau viņi ir pie tās pieraduši un kuģojuši un zvejojuši un visu darījuši. Viņi jau arī cariskajā Krievijā ir lielā mērā cariskās Krievijas militārās flotes kontingents. Kā arī no citām jūras, no Vidus Āzijas vai no, es nezinu, no kurienes, tur tak, nu, nevar tā paņemt cilvēku un uzlikt uz kuģi uzreiz. Bet šitie ir tie īstie. Un visa jūrskolas sistēma un Krišāns Valdemārs, viņš taču ar mums te nesēž pa velti Ventmalā. Un visi tie stāsti, tie ir brīnišķīgi stāsti. Es vienmēr esmu dziļi nožēlojis, ka kaut kādā veidā šis burinieku gadsimts, kas ir tas zemnieku kuģu gadsimts, kas ir vispār principā nepilns gadsimts, 19. Gadsimta otrā puse un līdz Pirmam pasaules karam, tas latviešu literatūrā gandrīz tikpat kā nav ticis atspoguļots. Tas laiks ir tik īsts, viņš paiet tik vētraini, tad uznāk uzreiz jau tvaika flote, tad uznāk Pirmais pasaules karš, kurā aiziet bojā vairums no šiem buriniekiem. Un tas ir kā nocirsts, kā ar cirvi, un pēc tam visi šie divi pasaules kari un tā milzīgā iedzīvotāja nomaiņa un tā paaudžu izmirdināšana lielā mērā un tā kopējās atmiņas izzušana, tā mums te ir atstājusi ar tukšu vietu, kur mums bija jābūt tādiem romāniem un tādām piedzīvojumu stāstiem, ka te varētu lasīt alstam pūzdam paaudžu paaudzēm. Pirmais pasaules karš viņu pārtrauc, pilnīgi galīgi un neatgriezeniski. Un pēc tam jau, nu, pēc tam jau bija, Latvijā bija tak Krišāņu Valdemāru jūrskola Rīgā, bet tā jau gatavoja stūrmeņus, kapteiņus un mehāniķus jau tvaika flotē, kas jau tanī laikā praktiski nomainīja tak burinieku flotē. Burinieki kā tādas greznuma lietas vēl atpeldējušad un tad. 19. Gadsimts ir lieliem burtiem ierakstīts ostas vēsturē. Ventspils izauga par Krievijas nozīmīgāko eksportu ostu pēc Maskavas Ventspils-Ribinskas dzelzceļa līnijas izbūves. Dzelzceļš un tvaikoņi – tie ir šī laika atslēgvārdi. 1830. gadi, kad tik ne 32. Latviešu avīzes raksta, ka Ventspils ostā ir ienācis šis te tvaikonis, mēs varam iedomāties, kāds tas izskatās lielo ratu sānos, jo viņš te ir ienācis, tāpēc, ka lai arī viņš ir apgādāts ar akmeņogliem un ar šo tvaika motoru un ar saviem ratiem kuldamies, vai ne tur kuģo, viņš arī tomēr ir apgādāts ar burām, lai pēc iespējas izmantot arī vēja spēku. Un tā kā traks pret vējš ir un nekā viņam tad dārgās akmiņu ogles taupīdams, viņš šeit 10 dienas stāv Ventspils ostā un gaida, kad pašķirsies viņam labvēlīgāk tā darīšana. Bet no tas ir viens un atsevišķs gadījums, bet redziet, Ventspils
vācu tirgotāji, 19. Gadsimtā Ventspils vācu tirgotāji, kuru tirdzniecības panākumi tūlīt ir vērojami mūsu pilsētā, jo Gūčmiti uzceļ savu smalko māju, vai ne, policijas, diemžēl šodien nevienam vairs nevajadzīgo, vai ne, Reina, kas uzceļ savu dārzu ielas māju, Māleri uzceļ savu pie tirgus laukumu tagadējo tiesas namu. Tas viss ir 19. Gadsimta vidus flotis uzplaukuma liecības. Tās uzreiz tad parādās. Tad, kad Bet tas viss ir vēl buru flotē balstīts. Un tad pienāk šis tvaikoņu laikmets. Un es jums pateikšu, ka acīm redzot ir stipri grūta arī šiem Ventspils vācu tirgotājiem šī pāreja no, no buru flotes uz tvaika floti, jo tagad nu ir jāpērk tie tvaikoņi. Tvaikoņus iepērk, protams, vecus jau vairākus gadu desmitus braukušas kaut kur no Anglijas vai Vācijas. Tādus viņi var atļauties tikai, tādus viņi iepērk. Tie arī savā eksploatācija ir daudz dārgāki, nu, paklausties, vairāk nevar pasaukt 15-20 vīrus un sagādāt kokmateriālus un likt sev, teiksim, divos gados uzcelt burinieku. Tā vairāk tā lieta neiet ar šitādiem tvaikoņiem. Tie vācu tirgotāji izputa un zaudē savus īpašumus un vēlāk šo viņu smalko ēku izmantošana arī mainās un sākās jauns periods, šis tvaika flotes periods, līdz tam laikam, kad līdz tam laikam, kamēr izbūvēja dzelzceļu uz Ventspili. Maskavas, Ventspils, Ribinskas lielo dzelzceļa līniju, kas arī bija priekšnoteikums Ventspils ostas lielajam uzplaukumam. Un šī līnija tiek celta no 1897. Gada un tad pabeigta 901. Gadā jau ir Ventspils, Tukums, Rīga un tad iziet uz Maskavas līniju. 1904. Gadā mēs varam uzstīt, ka ir pilnībā tas dzelzceļš pabeigts. Nu, tad lūk, tad ar visu to pārceļas tās piestātnes, kuras līdz tam galveno kārt šeit kuģošana un kravu uzņemšana notiek Ventas kreisajā krastā, tad tajā laikā tas viss pārceļas galveno kārt uz labo krastu, jo pie tā pienāk dzelzceļa sliedes. Lielais lūzums ir šī dzelzceļa pievienošana un Ventspils kļūst par tranzītu ostu. Cariskās Krievijas laikā izveda pievalgas labība, gaļa, putni, kauti, saldēti, visādi vēl nu, līni, kaņepāji un vēl nu, lauksaimniecības produkcija. Šeit tas nozīmē noliktavs veidojās. Noliktavs otrā krastā viss kā tad ir tik lielā saldētā un milzīgais labības elevators. Trīs torņas, atcerieties, tie vēl stāvēja. 80% no Krievijas sviesta eksporta gāja caur Ventspils ostu beigās īsti pirms pirmā kara. Jā, milz tāda nu, darīšana. Nu tad, un padomju laikā jau ir tieši tas pats, ar atšķirību to, ka tā nav lauksaimniecības produkcija, bet tie ir nu, tie resursi, kuras var viegli pagrābt un izstumt ārā. Nafta, kālī sāls. Iedomājieties, ka šī dzelzceļa uzbūvēšana un Ventspils attīstība, no tā paša 1897. Gada līdz Pirmam pasaules karam, teiksim 14. Gadam, Ventspils iedzīvotāju skaits pieauga no 7000 uz bezmaz 30000. Tas ir neredzēts, nedzirdēts. Sava laika Amerikas pilsētu uzplaukuma tempu, tad, kad tur sāk dzelzceļus izbūvēt un kad tur viss notiek. Šausmīgi strauji, kā mēs to vesternos redzam. Tie tempi ir šeit Ventspilī. Tie ne mūžām vairs neatkārtosies, nebūs, protams, bet tādi tie ir un izauga visa Ventspils teritoriāli, jo
līdz tam viņa ir vecpilsētas apjomā, ne jau vairāk. Visi Jaunpilsēta un visas šīs teritorijas, tas viss ir tā, tas īsais, mazais, nepilns 20 gadus īsais vēstures brīdis, kas vispār ir nieks priekš vēstures vaiga. Šo periodu noslēdz Pirmais pasaules karš un juku laiki. Tās ir arī burinieku gadsimta beigas. Šeit vāciešiem neko neatstāja, tāds ir tas princips. Labības laukas norulē, lopus izkauj, visu atstāja, pliku zemi, pliku izdegušu. Visu nodedzina, visu uzspridzina, visu sabojā. Un cilvēki paši tā kā aiziet. Ventspilī paliek 3000 iedzīvotāji, jūs varat iedomāties, no 30 tūkstošiem. Un tad Latvijas laikā sāk pamazām nākt atpakaļ. Piemēram, tai pašā cariskās Krievijas, it kā Ventspils milzīgajā izaugsmē, visa tā milzu jaunpilsētas daļa ir vēl galīgi neizkopta, labiekārtota bez kanalizācijas, bez ūdensvada, bez apgaismošanas, dubļainas ielas, kas ir faktiski tikai iebraukti ceļi ar vaļajiem grāviem gar malām. Tāda ir jaunpilsēta lielā savā apjomā. Un tāda viņa arī paliek. Varbūt tur būtu ar laiku, kas mainījies, bet tas karš, pirmais karš pārtrauc. Latvijas neatkarības gados eksporta preces kuģos atkal iekrauj Ventspils ostā. Man jāsaka, ka ostas darbība ir stipri sarukusi salīdzinot ar cariskās Krievijas laiku. Tāpat kā iedzīvotāju skaits. Latvijas laikā Ventspilī nekad nav vairāk pa 15-17 tūkstošiem iedzīvotāju, pie tam 17 tūkstoši ir pirms lielās krīzes laikā samazinās atkal, tad pamazām sāk atjaunoties 29-33 tie gadi. Nu, un arī, protams, nu nav kur visus Latvijas laikus apraud šīs divas lielās celtnes, Saldētavu un Labības elevatoru, kuri kā celtnes ir bijušas ārkārtīgi modernas un mūsdienīgas tam savam laikam, kad viņas uzceļ gadsimta pašā sākumā, gadsimta mijā un pašā sākumā, un kuras ir nožēlojami vēsturiski īsu brīdi pildījuši tās savas pamata funkcijas, un tagad tiek izmantotas tur kā kaut kādas tur noliktavas vai vēl kaut kā, bez tam krievi evakuējoties pirmā pasaules kara frontē nākot virsū, visu tur noārda visu. Kā osta Ventspils funkcionē, kā koku eksporta osta viņa diezgan labi turās, nu tad 30. gados jau ir arī tomēr tas lauksaimniecības produktu eksports, kas iet, bet nu arī, protams, ir Rīgas osta, kuru Ventspils nekā tajā laikā nevar apsteigt nekādos veidos. Nu, tad ir tie prieka brīži, kad ir lielās ziemas. Un vislielākie prieka ventiņiem ir, kā Rīgas jūras līdz aizsalst un ledlauz virsaitis sabojājās. O tad mums tas tā kuģi trijās rindās. Latvijas brīvvalsts laikos Ventspilī rostība tā pa īstam neatgriežas. Pārāk ātri pienāk otrais pasaules karš. Kara laikā notiek vairākas Ventspils bombardēšanas, iet bojā atsevišķas ēkas. Uz to ostu cenšās uztrāpīt, bet švaku uztrāp, tad nokrītās bumbas te vienā otrā citā vietā. Protams, viss ir tāds, nu, jo ir taču Kurzemes katls un šeit esošā Vācu armija kapitulē. Un tad tā viss tā, nu, paliek, kā tad tas, nu, ir Vācu okupācijas laikā, tā tas arī paliek. Ventspils osta glabā pēdējās kara dienu atmiņas. No Ventspils bēga kapitulējusī Vācu flote un Ventspilī jaunās padomjas savienības jūras robežas noteica kara uzvarētāji. Jūs zināt, kā ir par kara laikiem, no viss ir kara noslēpums. Nedomājiet, ka par to raksta prese, un nedomājiet, ka par to saglabājas dokumentācija, vai tiek arhivēta, vai tiek rūpīgi sakrāta, lai mēs pēc tam tur nu pētītu, ko viņi darīšu. No Ventspils ostas kuģīša un laivas vēl kapitulācijas pēdējās dienās devās uz Zviedriju. Bet ne visiem izdevās.
Ir kapteiņi, kas tieši tādēļ daudzus gadus pavadīja Sibīrijas leģeros, un ir kapteiņi, kur tā arī nekad nesaņēma atļauju izbraukt no piekrastes ūdeņiem. No 44. Gada rudens, tad, kad Rīga krīt, tad no Rīgas daudzi šeit sanāk. Ar vēlēšanos tikt pāri uz pretējo krastu. Daudzi tiek, un daudzi arī netiek. Un Ventspilī pēc kara ļoti inteliģents iedzīvotājs sastāvs, jo šeit ir aizķērušies daudzi mākslas un kultūras sfēras darbinieki, kas ir no Rīgas līdz šeit netikuši un tālāk vairs nav tikuši. Padomju laiki maina Ventspils vaibstus. Steigā tiek būvētas daudzdzīvokļu mājas, josta paplašinās. No daudzām Padomju Savienības republikām Ventspilī ierodas darba meklētāji. Par iedzīvotājiem jau īpaši nedomāju. Un es arī nedomāju, ka Ventspils, nu, teiksim, tāda labiekārtošana kaut kādā stiprā mērā bija šeit uz augstāku līmeņu, tāpēc, ka šeit bija šī ostas pilsēta. Mēs labi zinām, kā tika celti, kādi izskatījās un kādas problēmas bija ar eksploatēšanu visiem šiem jaunas būvētajiem dzīvojumā māju daudzstāvu rajoniem. Kā tas ir un kas tā ir šodien pa problēmu. Ventspils, nu, iedomājieties, 19. Gadsimta pirmā pusē būdama vēl pilnīgi vāciska. 19. Gadsimta beigās jau tā ir stipri latviska. Latvijas laikā viņi tikpat kā latviska. Un tad pēckara gados tas jau ir mehānisks pieaugums. Iedomājieties, ka līdz 50 tūkstošiem, 1989. Gadā 51,6 tūkstoši iedzīvotāji ir jau pārgājis par 50 tūkstošiem. 43% ir latviešu Ventspilī. 43% latviešu, pārējie ir vairums krievu, bet ir vēl ukraiņi, bet nu, parastais vai ne, tas iedzīvotāju sastāvs kāds ir. Nu, Rīgā ir 37% latviešu tajā laikā. Ostas attīstīšana tranzīta vajadzībām un valūtas dabūšanai, jo kas tad ir Padomju Savienībai tas peļņas avots, nu tak ir tikai tas, ko viņa var no tās savas zemes izsūknēt ārā un uzsist gaisā. Ne jau ar saviem ražojumiem viņa eksistē. Ventspils ostā kuģos krauj kālijas sāli, ogles un naftas produktus. Ventspilniekiem no tā nav nekāda labuma. Valūta plūst uz Maskavu, bet pilsētas vecpilsētas daļā aizliedz izmitināt cilvēkus. Kālijas sāles iespējot vislabāk var redzēt pēc mirstošajiem kokiem. Bija lielā kālijas sāles problēma, atcerieties. Kālijas sāles putēja, vējš nesa kālijas sāli uz Ventas kreiso krastu. Koki gāja bojā. Cik daudz brīnišķīgu koku aizgāja bojā. Padomju laikā taču šī teritorija no Ventmalas līdz Pilsielai, visi tie kvartāli, tie tika izsludināti par sanitāro zonu, no kurienes pamazām evakuēja iedzīvotājus, atstāja tur tikai veikalas un iestādes, un lai gan, protams, pāri pretī Pilsielai otrā pusē bija tieši tā pati situācija, bet nu, tik plaši nerīkojās. Bet nu, tas daudzas namus atbrīvoja tātad no tiem iedzīvotājiem, kas jau tad jau bija ļoti slikti, protams, priekš šo namu labklājības. Nu, un Ventspilsēta jau tolaik sāka panikt. Nerunājot jau par to, protams, ka arhitektūras piemineklis, kāda ir kopumā mūsu Ventspilsēta, viņa ir kopumā arhitektūras piemineklis, kā par tās restaurēšanu un mūsdienīgu izmantošanu un tālāk, par to jau vispār nebija runas tanī laikā, nekādas. Stipri
stipri vairumā latviešu ģimeņi ir tādas, kuru pārstāvi nevar dabūt šo svēto dokumentu vīzu, kas ir pilnīgi nepieciešama padomi laikā priekš jūrā iešanas un ārzemēs būšanas. Nav tā, ka jo atkrīt tie, kuriem ir piederīgie ārzemēs, atkrīt tie, kuriem piederīgie ir represēti, bijuši lāģerī vai Sibīrija, vai ir vēl tagad šobal dien. Un tādus, kurus tādus atrast, tādus jau stiprēti var atrast. Un latvieši tanīs gados ir spiesti atiet no šīs profesijas, kuru viņi stipri lielā mērā ir aizņēmusi. Un kaut kā, jūs saprotiet, un arī jūrnieks ir acīm redzot tas dzīves veids, nu, kurš katrs nevar. Nu, kur tad mūsdienu jaunatne, kas būtu brīva no visiem šiem ārienas spaidiem, un kam neviens neprasītu, ko tev vectētiņš darīja pirms revolūcijas vai kaut ko tam līdzīgu. Nu, vai tad viņi iet? Latvijas neatkarības gadi un atmoda nomainījuši šokējošo padomi ekonomiku. Ventspils osta nu ir pilsētas labklājības pamats. Tomēr vēsturniece Ingrīda Štrumpa vēlreiz uzsver, ka tieši burinieku zelta laikmets ir pārāk maz pieminēts Latvijas ostu vēsturē. Tāpēc Ventspils ostas 750 gadu jubilejas grāmatā burinieku noteikti redzēsim. Chronoloģiski tas ir 1795. Gads, kad Kurzem kļūst par cariskās Krievijas Kurzemes guberņu. Un tad šī liktenīgā 914. No 15. Gadu vasara, teiksim, ka viss krakš un beidzās. Un šitais, bet te ir tas, un te ir tas mans bezgalīgi mīļotais, tas burinieku laikmets tur iekšā. Un cik es dažreiz pat par sevi smejos, ka es esmu tik pārņēmusies. Jūs saprotiet, ka redz tādu burinieku, tādu trīsmasnieku, kas ir optimāls savā veidojumā. Viņš ir izgājis no visprimitīvākām formām un pie šīs tehnoloģijas viņš ir sasniedzis savu pilnību. Tad tu jūti, ka jā, tā cilvēks tiešām šo to ir spējis dažreiz izdarīt. Kā šitā?